Nu ko, es iecināti šeit speciāli for Latvians. Un šodien es jums rādīšu, parādīšu, kā es lieku Megamixu. Es salikšu viņu divreizes, ieslēgsim timeri. Un es šo video taisu, jo iepriekšējais video, ko es uztaisīju vakardien, man, es nezinu, man izslēdzās kamera. Un jā, un tur... Nemaz nerādīja, kā vienreiz es salieku. Tā kā šoreiz es parādīšu jums divreizes, kā es salieku. Un jā, sāksim. Samaisām kubu. Es nešmalcos, kā citi dara, jo citi, es esmu redzējis YouTube, viņi speciāli tur samaisa. Tā, lai viņiem ērtāk ir. Es tieši mēģinu tā, lai man ir grūtāk salikt, lai viss ir godīgi. Un... Jā, viss ir kārtīgi samaisīts. Tā. Es nezinu, kādā veidā, bet zinājāt, ka pasaules rekords šitam ten ir, Megamixam ir vispār, rekord man nolīmējusies uzlīme, tas nekas. Pasaules rekords ir aptuveni 40 sekundes, kaut kas tāds. 39, 38, kaut kas tāds bija. Un jā, es nezinu, kādā veidā to var izdarīt. Es salieku aptuveni 5 minūtēs un bišķīt vairāk. Dažreiz 6 sanāk. Labi. Jā, es jums gribu parādīt rekur, kur ir options. Rekur man ir 3x3 labākais laiks. Te man ir tālāk Megamix labākais laiks un visbeidzot 2x2 labākais laiks. Tā kā jā, diezgan labi laiki. Labi, sāksim. Apskatamies. Tā, okay. Jā, okay. Un tā. Zaļu un zeltu, kur viņš palicis. Tikko te bija. Tā, tā no zils. Tā, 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 zeltu ar zilu.
So. So. Ja. Da. Das ist Ova. 5 minūtes un 18 sekundes. Nav slikti. Man rekords. Jā, es tūlīt kustīšos. Tā. Aha. Man par nepilnām 10 sekundēm lēnāks vēl kā šoreiz nekā mans rekords ir Megamix. Labi, varbūt vēlreiz. Ceru, man kamera atkal neizslēgsies. Ja, ja izslēdzas, tad noteikti apstieties komentāros, bet aprakstā tur noteikti būs kaut kas rakstīts, ja izslēdzas kamera gadījumā. Tā, es domāju, būs samaisīts. Apstarīmies. Tā, tas tur, tad tur. Tā. Jā, skaidrs, labi. Tā, tā. Tā, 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 tā. Pēc tam. Šausmīgs Megamix, ja? Vispār viņš ir viens no labākajiem veikalos, kas pārdodas, bet jā, manam stilam viņš jā, īsti neatbilst. Man prasās tādu vairāk, kas dara kamera cuttingu. Noteikti. Tā. Tā. Ideāli. Aizņem laiku. Zelts un zils. Tātad. Tātad. Zils un sarkans. Zils un sarkans. Tā. Huh.
gabaliņu vajag zaļu un vielādu. Kur ir? Tā. O, ak, tā. Tad zils un vielādu zilišu. Tā. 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 Tad zils un vielādu. Skaidrs. Tad. Tā. Oranž, zelts, vispār, kur ir kāds oranž, ir kāds, vajadzīgs būt oranž, zelts, kur ir, tur, vienalga, vajag citu, vajag oranž, vielotu zeltu, oranž, Jā, viens kurš beidzot atradu. Jā, tas reāli man iekavēja laiku. Tā, cenšamies tad atgūt to laiku tagad. Tā, jā, Megaminks skaitās grūts man tikai tāpēc, ka grūti uz viņu sameklēt tos gabaliņus. Tā. Jo tie gabaliņi te ir tik daudz vienkārši. Te ir 12 puses viņam. Ja jūs nezinājāt. Tā. Tā. Un jā, tāpēc ir grūti atrast. Pa visu kubu meklēt vajag tos gabaliņus īstos, kas der. Un tas ir mazliet, ja gudīgi saka, mazlietiņ garlaicīgi, bet sāka palikt man tas. Tā. Atkal, kur man tas gabaliņš ir? Tā, šis noteikti būs lēnāks. Laiks man nekā iepriekšējais, bet tas nekas jātrenējās. Tā. Es tā esmu nogurs vispār no šīs dienas, jo man Es šodien man vispār sākās vasaras brīvlaiks, ja pirmā diena, kad ir brīvs, man vasaras brīvlaiks tā kā sākās tikko. Un, jā, un es šodien izgulējos, bet nevisai. Tā. Man šodien vispār nebija ko darīt, tad man bija treniņš pludmales tenisā, ja jūs zinat vispār, kas tas tāds ir, jo daudz nezinu. Tā, vispār es esmu latviešu čempions pludmales tenisā, bet ja jūs ieguglēsiet, man liekas, jūs mani tāpat neatradīsiet. Jo daudzi tagad meklē un grib atrast manu seju kaut kur internetā noteikti. Un tā kā es domāju, ka es šito pateicu, visi tagad ies googlēs man iekšā. Bet nekā neatradīsiet jūs mani. Es esmu anonīmus. Tā. Jā. Es noteikti varētu arī uztaisīt kādu kanālu savu vēl vienu, kur es parādītu savu seju, bet jā, pagaidām man liekas, tas vispār nav vajadzīgs, jo man tāpat pat šitajā kanālā nesanāk baigi daudz filmēt tos videoklipus, un jā, es vispār neredzu iemeslu man taisīt otru kanālu vēl. Kārlim ir otrs Es zinu, ir vēl viens kanāls, man liekas, bet es neesmu drošs.
ja tu Kārli skaties, tad pasaki lūdzu, piezvani man, vai tev ir otrs kanāls. Jā, 6 minūtes 38 sekundes. Tas bija tas ir slikts laiks. Labi, ceru, ka jums patika video, spiediet like, subscribe, un kā vienmēr, spēks ir kubos. Čau!